Ugunsdzēsības drošības noteikumi nosaka, ka no 2020. Gada 1. Janvāra katrā dzīvoklī jābūt uzstādītiem dūmu detektoriem. Šādu nepieciešamību apstiprina arī vairāki aizvadītā gada ugunsgrēki pilsētas daudzdzīvokļu namos. Pirmais tā ir cilvēku drošība. Konkrētais detektors paredzēts, lai informētu cilvēkus par uzliesmojumu dzīvoklī vai privātmājā. Galvenokārt tas paredzēts informēšanai. Pieredze rāda, ka uzstādot dūmu detektorus cietušo skaits ugunsgrēkos samazinājies par 75%. Tā ir ārzemju un Latvijas pieredze. Inspektors pastāstīja arī par dūmu detektoru lietošanu un darbības principiem. Detektors reaģē uz dūmu koncentrācijas palielināšanos telpā. Tas nostrādā skaļi pīkstot, informē, ka kaut kas ir noticis. Šīs detektors darbojas ar baterijām. Te iekšā ir neliela baterija, tā tad nav nepieciešama patstāvīga barošanas sistēma. Detektoru jāpiestiprina pie grieztiem. Pēc noteikumiem, kas stāsies spēkā ar nākamā gada 1. Janvāri, katrā dzīvoklī jābūt vismaz vienam detektoram. Privātmājās vismaz vienam detektoram jābūt katrā stāvā. Galvenā dūmu detektora funkcija – brīdināt iedzīvotājus vai kaimiņus par iespējamo uguns nelaimi, lai pēc iespējas ātrāk to novērstu. To plaši izmanto uzņēmumos un ražošanā. Tas ir nepieciešams. Pamazām ar laiku cilvēki to sapratīs. Pirmām kārtām tas atkarīgs no naudas, bet tā ir vajadzīga lieta. Skatoties, ko rāda televīzijā, jā, tas ir svarīgi. Ja tas nebūs dārgi, tad nebūs nekādu problēmu. Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, jo īpaši tad, ja cilvēks naktī guļ un kaut kur sākas kaut kāda degšana un to miegā nevar just un var aiziet bojā, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi. Īpaši veciem cilvēkiem, bērni mazie ir, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi. Sīkāka informācija par ugunsdrošību un dūmu detektoriem ikvienam pieejama arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta interneta mājaslapā. Gunta Ločmele, Jūlija Pilsnaniece, Aleksandrs Hristovs, Dotcom televīzija.